Ziemassvētku cepuri. Čau visiem! Tas Anta. Un ir pagājuši Ziemassvētki. Es ceru, ka jūs Ziemassvētkus nosvinējāt kārtīgi, ģimenes lokā. Video sākumā es gribēju pateikt, ka pirmkārt fonā guļ kaķis. Es ceru, ka mēs viņu netraucēsim. Otrkārt, Ziemassvētkos, protams, galvenais nav dāvanas. Es bērnībā, īstenībā, mēs ģimenei nedāvinājām viens otram dāvanas. Vai nu dāvanas mums bija tāds ļoti tīri simbolisks, vai dāvanas vispār nebija. Tāpēc man Ziemassvētki patiešām neasociējas ar dāvanām. Es ceru, ka jūs Ziemassvētkus pavadījāt kopā ar ģimeni un saviem draugiem un savu tuvajiem, jo tas ir tas, kas patiešām Ziemassvētkos ir svarīgi un... Es tik sanāc filmēt video, kā man šis visu laiks dīvaini. Tātad. Taču tā, ka man pašai patīk skatīties šāda tipa video, es nodomāju, izdomāju, apdomāju, ka varbūt jums arī patīk šis video, jo pagājuši gadu šis video bija diezgan... Es nezinu, jums patīk pagājuši šis video, viņam bija daudz skatījumu, tāpēc es domāju, varbūt jūs šogad atkal viņu gribēsiet. Sākumā varu štērā jauno iPhone, es jokoju, neviens man nedāvināja iPhone. Un tas arī iedāvinās, jo kāpēc. Tātad pirmā dāvana, ko es saņēmu Ziemassvētkos, no zelve, es teikšu no Salveča vai no Santas. Jo tā kā man sauc Santa un Santa Klausa. Tātad pirmā lieta, ko es saņēmu, jo dažas dienas pirms Ziemassvētkiem bija plecs. Man ir daudz pledi, man ļoti patīk pledi, es mīlu pledus. Pledi ir mana reliģija, tāpēc man ļoti patīk pledi. Ir īpaši šis ir ļoti biezs, jau kāda smuka. Smuka pūciņa iekšā, un viņš ir ar tādiem smukiem rakstiņiem, un viņš ir pūkains, viņš ir foršs. Tāpēc paldies par pledu, man ļoti patīk plecs. Tālāk! Nākamā lieta, ko es saņēmu, ir viegls pūdersprejs priekš ķermeņa. Nu, viņš ir tāds, un es nezināju, ka tādi ir, bet viņš smaržo salīdzinoši smuki, un... Un jā, tu viņu uzpūti sev virsū, un tad tu spīdi. Un viņš viņu smaržo. Jā, man liekas ir forši, ka Ziemassvētkos vispār, kad es varam ballēm, tu vari sapūsties smukiem sparklī spīdumiem un iztīties estētiski, skaisti. Paldies, Ziemassvētku vecīt, par... šo spīdumiņu. Nākamā lieta, ko es dabūju no tā paša Ziemassvētku vecīšu, ir ļoti skaisti Swarovski kristāli auskari. Kastīte ir tādi un paši auskari. Paši auskari ir tādi smukas sirsniņas. Man liekas ļoti skaisti. Es ceru, ka tu savu vecīti neiztērēji pārāk daudz naudas tam, jo... Swarovski kristāli auskari, what? Bet man ļoti, ļoti patīk, un... Jā, es domāju, es viņus lūkšu jaunajā gadā, ko mēs ar tevi svinēsim kopā, bet zinu, ka tu nestēsi šo video Ziemassvētku vecīt, jo tu vienkārši nestēsi mums video. Bet paldies! Vaniļas svece. Ja jūs mani skatāties ilgāku laiku, vai jūs kādreiz skatāties manus vlogus un klausoties arī, ko es dažreiz stāstu, man nenormāli patīk vaniļas svece. Man arī fonā tur stāv vaniļas svece. Jā, es zinu, ka tās Airwick sveces skaitās neveselīgas un viņas tāpēc ķībiskas ir, bet man vienalga, viņas smaržo skaisti. Un Santa Klausa zināja, ka man patīk vaniļas svece. Vienkārši, es nezinu, es piemēr tā priecājos par svecē. Man ļoti patīk sveces, tīpaši ar vaniļu. Tāpēc 10/10. Nākamā lieta no šīs Ziemassvētku vecīšu bija šāda duša želeja. Es arī, ka es nebiju mājiens, ka es smirdu salatētīt. Es varu šo kaņu pēc kompota, ko uz klausienītes es taisu labā nozīmē, bet man patīk. Un salatētīts arī speciāli piemeklēja manā duša želeja, kur nav tastāt uz dzīvniekiem. Paldies, salatētīt! Pats salatētis, kas norādīja, ka es smirdu, uzdāvināja man arī mašīnas atsvaidzinātāju. Ar domu, ka laikam man mašīna arī smird. Bet tā, paldies, man ļoti patīk. Salatētītis arī zināja, ka man patīk kaķi. Un atkal, salatētīt, lūdzu, tu gan šeit atstāji cenu klāt. Gan arī rekur arī ir. Bet tā, kurā gadījumā? Tā ir kaķa maska, jo es esmu kaķa sieviete. Un man ļoti patīk. Paldies, Santa!
Klaus, šis ir cits saldētīts, bet šis cits saldētīts arī zināja, ka man ļoti patīk kaķi. Un tāpēc es dabīju kaut ko ļoti foršu, kas ir šāds kaķis, kas izstāsta pēc kaķa, bet īstenībā... Tās ir atsvēnes, man liekas tik stilī, viņas ir kaķa formiņā. Ir atsvēnes kā kaķis. Tā jā, tas ir tik mīlīgi. Man ļoti patīk, un ir īpaši tādā ar toņi, ko es ikdien arī lietoju. Jo es pārsturnā nelietoju pārāk krāsēnas atsvēnes, labi šodien es uzkrāsoju zilas. Es nezinu, jūs to varu beigt pateikt, ka man ir zilas ēnas. Jo es pagājuši, kad uz šo video arī bija zilās ēnās, un es domāju, tas varētu būt tā kā... Tā kā igadēja tradīcija, ka man ir zilas atsvēnes uz šo video. Un es nezinu. Un jā, man ļoti patīk. Viņas ir smukos toņos, te ir gan matētas, gan spīdīgas. Un man ļoti patīk, paldies saltētītī. Tālāk, es dabūju riekstiņus. Šis saltētītis man arī pagājuši, kad bija atnesis riekstiņus. Jo saltētītis baidās, ka es neuzņemu visus vitamīnus. Tāpēc paldies par riekstiņiem saltētītis, bet atgašo riekstiņi. Nākamā lieta, es dabūju zeķu bikses, jo saltētis zin, ka es vienmēr no šī saltētīša. Zogu zeķu bikses, jo man nekad nav zeķu bikses, vienmēr viņas saplēšu vai pazaudēju. Tāpēc paldies par zeķu biksēm saltēti. Šīs patiešām man noderēs un es centīšos neņemt tavas. Tālāk, saltēti zinu, ka man patīk smērēt matus ar kokas riekstu eļu. Lai gan, kā jūs redzat, mani mati nav pārāk daudz man uz galvas. Es arī pēdējā laikā neesmu pārāk bieži viņu smērējusi kokas riekstu eļu, bet viņa ir ļoti laba matiem. Es varu matu sāk attaukt nedaudz. Es redzu, man bija tā kā tas karē, ka man te bija... Ok, nav svarīgi! Un jā, tāpēc saltētis man atmazot kokas riekstu eļu. Kokas riekstu eļu glāb dzīvības, tāpēc... Paldies! Noderēs! Saltētis man atmaza mini būs. Ko jūs nedarbināt? Cik es sapratu, tā ir tāda mantiņa, ko tu nopēc, un tu nekad nezinu, kura mantiņa tev būs iekšā. Tā ir daudz dažādas opcijas. Un... Šajā opcijā mums trāpījās maziņš mīlīgs huskijs. Man liekas tik cute. Čia ir tik mīlīgs. Un tālāk te ir konfektes un dažādi saldumi, jo kāpēc gan nē? Jā, tas arī būs viss šim video. Es tev, ka jums patika, likās interesants. Jā, paldies, ka skatījāties un tiksimies nākamajā video. Tā!